sākšu ar, ar NATO, pat cik nu, tā tēma ir aktuāla, īpaši Ventspilī. Ventspils pilsētas doma ir saņēmusi atbildes vēstuli no ārlietu ministra Rinkaviča kunga. Jāsaka, ka es esmu ļoti izbrīnījies par tādu klāju Rinkaviča kunga, tā teikt, nekompetenci un attieksmi vispār. Ja? Kā jūs zināt, tad vēstule par šiem te masveida cūcisku uzvedību NATO karavīru uz Ventspils zemes mēs uzrakstījām 14. maijā, un tikai jūnijā mēs saņēmām ārlietu ministra atbildi. Tas norāda viņa tādu attieksmi nievājoši pret Latvijas Republikas likumiem, pret pašvaldības saistošiem noteikumiem. Tad viņš uzskata, ka ārzemnieki uz Latvijas zemes var uzvesties, kā viņiem ienāk prātā, ja, un neuzskata to par vajadzīgu, pat nopietni izvērtēt un ātri reaģēt. Tāpēc es arī uz to norādu. Atbildes vēstulē Rinkaviča kungam, kas, ko mēs viņam nosūtīsim šodien. Jāsaka, otra lieta, kas man izbrīna, ka Rinkaviča kungs nemaz nezin, ka tajās mācībās, par kurām bija runa maija sākumā, ka tajās piedalījās ne tikai NATO dalībvalstu karavīri, bet arī neitrālu valstu karavīri, tā piemēram Zviedri, kas nav NATO dalībvalsts. Līdz ar to viņa vēstulē ir pat faktoloģiskas kļūdas, ka viņš pat nezina dalībvalstu sastāvu, kurā Latvija piedalās kādos manevros un kādās mācībās, tai skaitā kā NATO dalībvalsts un kādi partneri tajās piedalās. Tad otrs, viņš man pārmet, ka lūk, ka ir bijuši atsevišķi incidenti un ka es esmu izvērtis kampaņu. Faktiski jau bija pilnīgi otrādi. Pirmkārt, nevis bija atsevišķi incidenti, bet bija masveida plēgurošana, čurāšana publiskās vietās, vemšana autobusu pieturēs uz banku skatlogiem un puķa plūkšana, jā, lai pasniegtu savām te vietējām vienas stundas draudzenēm. Un tā kā nevar būt runa par kādu atsevišķu gadījumu un tā vietā, lai tā teikt, pateiktu, ka, nu, ka tas ir slikti un ka tiks veikti mēri, lai vairāk tā nenotiktu. Rinkaviča kungs, atceraties, izvērsa plašu kampaņu pret mani, ka es graujot nacionālo drošību, jo lūk, es šos faktus nosodu, es nostājos Ventspils iedzīvotāju interšu pusē un ar to graujot nacionālo drošību un šausmas esmu uzrakstījis vēstuli NATO ģenerāla sekretāram, ka tas ir apdraudējums Latvijas nacionālajai drošībai. Taisa notrādīt, šo kampaņu, faktiski NATO nomelnošu kampaņu izvērza Rinkevičs ar savu reakciju, pilnīgi neadekvāto, ar histērisko reakciju. To ieborēja premjerei, koalīcijas partneriem, ja, ka bezmaz Latvija izslēgs no NATO, ka ja uzraksta Rasmusenam vēstuli, šausmas, kas te notiks. Tā kā viņš ir atbildīgs par histēriju, viņš ir atbildīgs par to, ka viņš ir organizējis NATO nomelnošanas kampaņu un faktiski arī Latvijas nomelnošanas kampaņu. Vēl vairāk man izbrīna tas, ka Rinkaviča savā vēstulē ne ar vienu vārdu nepiemin, ko Latvijas valdība darīs, un viņš personīgi ārlietu ministrs, lai nepieļautu gadījumus, kad NATO bruņotie spēki, to karavīri, klāji pārkāp Latvijas Republikas likumus, pašvaldības aizstošos noteikumus, vispār pieņemtās, Latvijā pieņemtās uzvedības normas, pieklājības normas. Ko darīs? No, tas vispār nav pieminēts. Izskaidros, iemācīs, pārtulkos tekstu uz saistošo noteikumu, pilsētā ir saistošie noteikumi. Ko darīs? Par to nav neviena vārda, līdz ar to tas vēl vienreiz apliecina viņa klāju, izkalpību, sulainību. Tādu, nu, es atveju, tādu attieks mani aizvaino, ja, no ārlietu ministra puses, ka viņš var klanīties ārzemnieku priekšā, nu, tik sulainiski, kad, zinat, nu, nu tāds, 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 tāds,
Nu, kauns, ka tāds ārlietu ministrs vispār Latvijā ir. Nu, protams, ka viņš var kalpot tikai svešu varu interesē. Nu, un ko es vēl gribu pateikt? Tātad, ja es pāanalizēju ārlietu ministra darbu 3 gados, ko viņš ir izdarījis, tad valdības deklarācijā, Dombrovska valdības deklarācijā, kas tika pieņemta 11. Gada novembrī, oktobrī, novembrī, tad tur ir noteikts, ka ārlietu galvenais uzdevums, tad ārlietu ministra galvenais uzdevums ir gādāt par Latvijas ekonomisko un enerģētisko neatkarību. Pagājuši 3 gadi, Rinkevičs šajā jautājumā nav izdarījis absolūti pilnīgi neko, kā Latvija bija būtiski ekonomiski atkarīga, tai skaitā no Krievijas, protams, viņš šajā jautājumā dējis pilnīgi un absolūti neko. Viņš tikai skraidīs un parādīs histēriju un paniku. Jāsaka, tādus panikas cēlājs karagadījumā no viņiem atbrīvojas. Jo panika ir sliktākais palīgs pieņemot lēmumus un vadot valsti. Nu, mēs par to arī uzrakstīsim viņam vēstuli. Ja? Un jāsaka, uzmanīgi sekosim, kā Rinkevičs pilda savus pienākumus. Protams, viņa tā mutes dzesēšana viņam izdodas tīri labi, bet mēs no viņa prasīsim konkrētus darbus un konkrētus rezultātus. Un pirmais rezultāts ir Latvijas enerģētiskā neatkarība. Lietuvieši ir uzbūvējuši savu gāzi terminālu, Latvija nav. Ko Rinkevičs darīs? Latvijai nauda no Eiropas Savienības nav piešķirta šiem mērķiem. Tas ir viņa pienākums, lai brauc pie Barozo un guļ pie dzīvokļa durvīm, kamēr iedot naudu Latvijai. Enerģētiskās neatkarības nodrošināšanai, viņš tur neko nedara. Viņš guļ gultā Rīgā vai Briselē luksus viesnīcā, bet nevis pie Barozo kājām. O tad jēga, es saprotu, tad var pazemoties, ja tev pa to iedot miljardu. Nevis, ka pazemojas pa pliku velti.